Šoreiz raidījums 100 recepšu Latvijas simtgadē viesojas Jūrkalnē, un te sastopam Pilsberģu kroga saimnieku Arturu Cimošku. Krogs un viesnīca atrodas vairākus simtus gadus vecā, reiz bijušā mūža sēkā. Arturs ilgus gadus vada uzņēmumu agrotehnika, bet ēdināšanas nozarē strādā nesen, 2 gadus, un atzīst, šī nodarbošanās vairāk ir vaļasprieks un atpūta no ikdienas rutīnas, un sarunā pamazām atklājas viņa dzīves ziņa – nepostīt ceno, saglabāt to, cik vien iespējams, atbalstīt mākslu un šķietami nomaļu Latvijas stūrīt Jūrkalni, padarīt atpazīstamu, bet nu par visu pēc kārtas. Ceriņu sāk dziedāt tieši tagad. Šeit ir starp citu suitu sakta, ko ir taisījusi Sanita Abelīte, un šeit ir iekšā iegravēta, tā ir suitu josta. Tas ir suitu raksts. Mēs esam suitu novadā, un tieši te ir tie viņu elementi atpazīstami, un šis loks ir no šīs mājas vecais izmantots. Tad bija tie slēģi arī. Jā, tas ir, šis ir vecais logramis, kuram nu, domājams ir vairāk kā 100 gadi. Un tad mēs te izdomājam, ka nu, tas skaistums, kas te saglabājies, jāparāda ir. Tagad ir kā ziņojuma dēļas vai neizmantos. Jā, te var ēdienu kartu izlasīt, iepazīties ar ēdieniem. Jā, no ar uzņēmēju darbību es nodarbojos no 1992. Gada. Praktiski, kā Latvija atguva neatkarību, tikai īsts brīdi vēl paspēju pastrādāt citur. Un tad praktiski visu laiku es pats risinājis visas problēmas un domājis pa sevi. Tas tāds bija ļoti strauši lēmums, tāda spontāna ideja, jo praktiski jau kaut kur tajā pamatdarbībā iestājās zinām rutīni, ja nostrādāti bija 22 gadi vienā nozarē. Un tad pēkšņi es uzzināju, ka šeit Jūrkalnē Pilsberģa krogs ir aizvērties ciet un klīd baumas visādas, kas viņi tur taisās pirkt, nu, visādas te tādas runas klīd, un tad es pēkšņi sāku interesēties par to visu, un tad beigās mēs izsolēju viņu nopirkām. Nu, tā bija tāda mirkļa sajūta, ka bērni varbūt izauguši un gribējās kaut ko citu, un ja tu visu mūžu esat dzelžiem ņēmies, tās tehnikas palika pa daudz, gribējās kaut ko savādāku, kaut kur sev pamēģināt arī citā nozarē. Es zināju, ka tā ir smaga nozare, bet tomēr savādāka, un jā, bija ļoti svarīgi arī tas, ka Jūrkalna man vienmēr bijusi ļoti tuva, jo šeit praktiski es braucu no 1998. Gada, bieži pa vasarām dzīvoju, un man tieši svarīgs bija tas jūras tūms un tā aura, kāda ir Jūrkalnē. Un tādu citu vietu, kur es tik labi justos, es nevarēju iedomāties. Un tad, kad man radās tāda vīzija, ka šeit nopirks kaut kādu nezināmu cilvēku, nezināmiem mērķiem, tas sabojās visu to Jūrkalni. Ka uztaisīs kaut kādu skaļu krogu, zudīs tas klusums, tā burvība, un to es noteikti negribēju. Un tas bija kā tāds protests, varbūt jāpērk pašam un jāmēģina šeit kaut kas darīt. Jā, vēsture ir ļoti bagāta. Mēs viņu zinām aptuveni, nu visus precīzus gadu skaitļus grūti pateikt, jo teiksim, tikai zinu to, ka šim krogam praktiski ir 300 gadi. It kā pirmsākums pēc visiem nostāstiem, pēc vēstures datiem ir 1715. Gads, ka šī ēka bija būvēta kā mūža sēka, un viņa atradās no šīs vietas 5 km Liepājas virzienā. Tajā vietā pašlaik ir piemiņas vieta, kas liecina, ka ir bijusi pēc tam tur jūrskola. Bet jūrskola ir bijusi jau kā šīs ēkas otrais pielietojums, pēc ko es zinu. Un pēc tam 100 gadus atpakaļ, varētu būt tas ap 1920. Gadu, šī ēka tur tika nojaukta, sanumerēta visi baļķi, tā kā viņi celti no pakokiem tādiem testiem baļķiem, viņi tika pārvest uz šejiem. Šajā ēkā tika izveidota Jūrkalnas skola bija. Šeit praktiski blakām ir otra ēka, un tad viņi apdzīvoja skolu abas ēkas. Un tā jāsaka, ka nu, šai vietā viņa stāv, jā, praktiski 100 gadus. Tas tāds mans pieņēmums ir, ka tā kā šeit bija tomēr Jūrkalnas centrs, te bija zvejnieki, te bija zemnieki tāpat, un tā laikam tā skola tika izveidota tāpēc, jo tā bija tomēr tāda neapdzīvotāka vieta, kur viņa atradās pirms tam.
Viņa acīm redzot tik pārnest vienkārši uz centru, bet tādas precīzas liecības nav, tas jāprasa vēsturniekiem. Vērtīgais senais, jāsaka tā, nu pirmais mēs jau redzam šeit, ir tās sienas vecās saglabājušās. Un jāsaka arī tā ēkas konstrukcija, jo arī, ka mēs veicam remontu, tagad skatāmies augšā, visi vecie koki izmantoti, nu grūti pateikt viņiem vecumu, bet šīs sienas pēc visas spriežot ir 300 gadīgas. Un, jo tas koks ir ļoti, ļoti blīvs, un mēs te mēģinājam kamīnu apdarēju vienu izņemto koku ārā zāģēt, nu tad jāsaka tā, ka ja mūsdienās zāģējot koki ir tādi vieglāki putekļi, tad bija tāda sajūta, ka mēs zāģējam gandrīz kaut kādu sintētisku materiālu, un viņš bija ļoti piesūcies pilns ar sveķiem tas koks. Tāda sveķaina koka nu mūsdienās neesmu redzējis. Viņš pilnīgi savādāks. Un tā smarža bija tāda, ka zāģēja pilnīgi savādāk. Grūti pateikt, vai tie ir tāpēc varbūt šie koki, ka auguši jūras krastā, vai viņi ir bijuši izskaloti, nu to mēs nezinām, ja? Bet katrā ziņā viņi ir celti no pamatīgiem kokiem, sveķainiem. Pirms rekonstrukcijas mēs te atradām arī durvis, bet nu grūti pateikt, kurā laikā viņas taisītas tādas vecās. Nu jāsaka tā, no tiem veciem pamatkokiem neviens te nav izmests ārā, ja arī kaut kas bijis izņemts ārā, tad viņš ir kā plaukts, pārveidots vai kas, un mēs tā cenšamies visu to saglabāt. Pilnīgi viss, kas te ir vecais, tas tiek, es droši var pateikt, viss tiek saglabāts, nekas netiek postīts. Katra paudze kaut ko būvējot, kaut kādu savu domu ielikusi un savu enerģiju, un tas ir viss saglabājies, tad jāsaka, nu, tas būtu tā ļoti nepareizi un neētiski tagad to pēkšņi man bojāt un kaut ko nīcināt ārā un domāt, ka es esmu tas gudrākais. Nē, katrs cilvēks ir ielicis savu domu, katra paudze kaut ko atstājusi un tāpēc arī svarīgi to visu saglabāt. Šeit esam tagad viesnīcā. Nu, šīs ir vecās trepes, te ir divas bijušas, pa kurām mēs varam doties augšā un aplūkot šo ēku, kādu viņi bijusi, vecās sienas apstīties un apstīsimies drusku slīpos kursteni. Jā, nu tās puķītes te tā interesanti tapušas. Pēc projekta, ko arhitekts bija plānojis, te bija ar led gaismām modernas trepes, un te mēs sapratām, ka viņam tā doma ir ļoti kļūdaina. Un tad atbrauca mākslinieca Sanita Avelīte, un mēs tas sēdējām, viņa ātri paņēma lupat, nomazgāja tās vecās trepes. Viņi saka, vajadzētu kādu puķīti uzlikt virsū, lai būtu tāda drusku romantiskāka. Un tad rezultātā ir tā, ka tās trepes pat nav norestaurētas. Vienkārši tā vecā krāsa, kas saglabājusies, tika nomazgāta kārtīgi. Taisījām duru rokturus, visus vecos izgatavojam pēc veciem paraugiem. Šie gan nākuši ir no Vidzemes, viens mešsarga mājas paraugs, nu, bet viņiem arī bija kaut kāds 130-140 gadi, un tad mēs pēc parauga viņus izgatavojam. Iesim iekšā paskatīties, kā. Paskatāmies, kas ir augšā, un te tāda interesanta lieta ir. Visā piejūrā un arī šajā ēkā kādreiz būvēja slīpes skursteņus. Nu, tur ir divi izskaidrojumi. Viens ir tas, ka, lai labāka vilkni būtu, valdošie vēja virzieni tiek ievēroti, lai nedūmotu tās krāsnes, cilvēki būvēja slīpes. Bet ir arī otra versija, ko stāst, kas gan nav apstiprināta, ka jau senāk ir cīnījušies ar apdrošinātājiem, ka tie neesot gribējuši maksāt jau iepriekšējā gadsimtā, un tad, teiksim, ja nodeg māja, ja ir slīpes skurstenis, viņš vienmēr sabrūk, un te nevar pateikt, no kā viņi nodegus. Ja? Un tā esot amatnieki izdomājuši tādu viltību, un tāpēc esot būvējuši tos slīpos skursteņus, ja? Lai dabūtu apdrošināšanas naudu, bet nu, tas tā melnais humors, bet taisnība tā mēs arī nezinām. Šo arī ir veidojusi mākslinieca Sanita Avelīte. Uzrakstīm katram numuram. Tā, tiesim iekšā, tad skatīsimies. Šī ir ceriņistava. Šī ir no skrīveriem māksliniece. Amatieri man nesen atveda šo gleznu. Man viņa iepatikās, pirms tam mums bija cita ceriņa glezna, nomainījām. Tā kā katreiz atbraucot, varbūt mums kāda glezna arī tiks nomainīta, ja kāda. Liekās skaistāk un piemērotāk, mēs viņus mainām. Šitas mums iet. Un jāsaka tā, ka šī ēka ir pārdzīvojis vairākas pārbūves. Un šī daļa praktiski bija piebūvēta laikam 2000. Gadu sākumā, te bija veikals kādreiz lejā, bet nu šitā daļa, kur mēs atrodamies,
Tā ir visa vecā ēka, šīs āra sienas bijušas ir. Te jau laika gaitā bija kaut kas nedaudz ciets, te daži koki mainīti, bet visi šitie 300 gadīgās oriģinālās vecās sienas ir. Un tad celtniecības gaitā vispār bija interesanti, izrādās, ka tā māja ir nav pilnīgi uzbūvēta uz abām pusēm precīzi, un tad bija ļoti grūti sarēķināt kaut kāds leņķis vispār, jo nu, tik precīzi laikam tādi instrumenti toreiz nebija, ka viņi būvēja. Šitā ir peonijas istaba, un šeit ir glezna, ko ir gleznojusi Alsungas mākslinieca, Mudrīte Martīnova, un kā piemiņa no tās, ka viņas izstāde ir bijusi viena glezna mums ir šeit. Katrs mākslinieks, kas pie mums ir rīkojis izstādi vai ko, atstāja kādu piemiņu. Tā šeit ir arī atstājām mēs vecā siena. 300 gadīgie koki arī šeit ir. Un jāsaka arī šīs leptes, tas arī ir ozols. Tie ir ozoli arī ar vēsturi. Šos ozolus 1988. Gadā zāģēja Padures pils parkā no nokraltušiem ozoliem. Un praktiski, lai viņi nenokļūtu malkā, kaut kā ienāca prātā tos baļķis toreiz savākt. Mēs viņus sazāģējām un pēc daudziem gadiem viņiem tika atrasts pielietojums šeit, kā letē. Tā kā nu, grūti pateikt, cik gadi tiem ozoliem bija, ka viņa kalta, bet katrā ziņā tas ozols arī ir vēsturi. Šie griesti ir palikuši vecie. Viņi ar krīto un krāsot, tādi griesti bija 100 gadus atpakaļ. Šajā ēkā visam bija aizšūt ciet, mēs, ka sākās remonts, noņēmam nost virsū, kas tur bija reģips, un iekārtie griesti un atradām apakšā vecos griestus, viņus saglabājām. Šeit mana tā bērnības garša, nu, padomu laikos, kāda bija garša, kotletes, desas, siļķi, kartupeļi, nu, biespienas, nu, nebija tā ēdiena karte tā plašākā. Tas nebija tas radošākais laiks, bet Jūrkalnē viennozīmīgi man gribās vairāk vienmēr baudīt zivis, jo jūra šeit ir 300 metri, blakām arī mājā dzīvo zvejnieki. Un tepat netālu Pāvilost, kur jau vairāk zvejnieki rosās. Nu, man teiksim, tomēr mīļākie tie zivu jēdieni. No vietējām Baltijas zivīm, nu, lai kā te runā, ka tā jūra ir piesārņot, nu, nezinu, zivis ir garšīgas un man viņas garšo. Un es domāju, ka te vairāk ir tāda ekonomisko interešu dalīšana. Un es vienmēr gribu, lai būtu vietējās zivis pie mums. Latvietim jau, es domāju, īsti mēnc vai bute sezonas laikā, nu, kas varbūt garšīgās par šīm zivīm vietējām. Pagatavot Artura iecienīto ēdienu, mums palīdzēs kroga pavāre Agita Pūpoliņa. Nu, šodien mēs taisīsim mencu, tirpsēklās, mārutku mērci un kartupeļus ar miziņu ceptus. Filei jau ir nu, atkausēt, ja? Un kā jau mēs zivs panējam, uzbērstam uz vietiņu sālīti. Tad izpanējam viņu miltos, un tad ir poliņā, un liksim uz pannas visu. Un tad bērsim tās ķirpsēkus visu tulīkā. Nu, vispār pie zivīm, nu jā, nu jāskatās, lai zivs tomēr ir svaiga, jā. Un ilgāk pa divām dienām zivu nevar turēt ledus, ka pie viņa jāliek tad saldētavā. Nu, un tad gaidam, ka viņa cepās. Tad jau mēs izcepsim abas puses un liksim krāsnī višķiņas 4 minūtēm. Un īstenībā, kamēr man viņa cepās, ja, tie tas šķīvs jau arī jāizdekorēja. Nu, mēs liekam tā salātu lapiņu, ja, dekoram tas ir, bet nu, viņas var ēst, viņas ir ēdams. Liksim tādu smukāku. Artūrs pa to laiku var uzmanīt mēnes, lai nepiedeg. Tā pavārs, tā jāpieskatīt. Tieši tā. Par cik tas sievietes viens strādā, nu tad... No jā, tā. Ja viņš nebūtu pieskatīts, tad tie apcepsim bišķi tās ķirbu sēklus. Tad mēs liekam tā, tas dekors mums ir tāds rukola. Ir ļoti uzmanīgi jāskatās. Liekam rukoliņu smuki.
tad mums ir tirši tomātiņi, viņi ir jau nomazgāti. Tā nu būs. Un teicu, slikšu apmēram uz 5 minūtēm krāsnī uz 180 grādiem uz mikru. Jā, nu tad viņa tāda izsils sulīgā. Nu, tad, kamēr mums tur sildās, mums jādekorē. Nogriežam un redīsim tos dibenus. Tad te vēl tāds dekoriņš būs gurķīts, bet nu, viss šī kā dekors, jā, bet nu, tas viss jau ir ēdams. Un tad mēs uztaisam tādu gurķu rozīti. Iegriežam vienā sānā. Mastīt nogriezīsim. Mākslas darbs. Un tad iznāk tādu, nu, tādu gurķīti. Mums ir zirnīši, zinumiņi. Viņi ir ēdami arī, ļoti garšīgi, ļoti veselīgi. Un tos mēs ar kaut kur tā smuki ieliekam. Jā, biešu lapiņas mums arī mēs varam uzmest pa virsu. Un cilvēks jau vispirms skatās ar acīm un pēc tam jau tikai. Saprot, jā, jā. Tā, un tad mums ir tāda mērcīte, gatava, uztaisīta. Zaļumu mērcīte ar eļļu. Lai nav galīgi sauss laps, jāēd, jā, tad tāda mērcīte. Un, protams, citrons mums iet kā jau zivī. Mums šoreiz ir tāda liela citrona, tad es lieku tādu. Ceturto daļu no citrona, jo tad vienkārši tas cilvēks nevarēs izspies. Nu, te būs tā citrona lāpstiņa. Mums būs arī pie šitās zivs iet māru kmērts. Saldais krejums, māru un mazliet sals un viss. Man viņi ir uztaisīti jau gatavi. Nu jā, un drīz mums mēnesi gatavi, un tad man jāiet tie kartupeļi ielikt. Vienkārši kartupeles vārīts ar mizu. Garenis pārgriežam uz pusīt, iegriežam. Vienalga, kā katrs vēlās, rūtiņas, līnijas, vienalga. Vispār jau būtu labi cept krāsnī. Ja kāds cilvēks mums iepriekš pasūt, mēs cepam krāsnī. Bet nu krāsnī viņš cepās ilgāk, tāpēc es tagad cepšu frikatlā. Nu, apmēram 5 pusītes iet vienai porcijai. Viņš jā, viņš ļoti ātri izcepsies. Varētu izcept sīpoli ar visu miziņu mencai. Nu, viņš kā dekors, jā, un līdz ar to jau to sīpoli var arī apēst. Zivī jau piestāv sīpoli. Nu tā, tad es pastīšos mencu. Tā menca būs gatava. Tad mums ir zaļais sviests, jau gatavs sataisīts, mēs paši taisam. Te ir vienkārši dils, jebkurš zaļums vai pētersīls vai dilles, ķiplociņš, sālīt. Mums vēl ir kaņepes mazliet klāt. Un tad mēs vienkārši uzliekam uz to mēncu virsū. Liesim māru mērcīti. Un tad jau arī kartupeles mums ir. Un sīpoliņš arī. Un to man vēl ļoti patīk pie šitādiem kartupeļiem. Piebērt ķimenes. Man vispār ķimene ļoti patīk. Un tas tāds īsti latvisks. Un mazliet sāla, mazliet. Un liekam virsū. Visur citur nav moderni vairāk bērni dīles, bet man ļoti tas patīk. Un es viņus beru. Un tā, ka man pateiks, lai es to nedaru, tad es varbūt to nedarīšu. Nu tā, tā kā būtu viss. Arturs ap sevi pulcē arī māksliniekus. Tā Pilsberģa krogs kļuvis arī par mākslas galeriju. Nu jāsaka tā, Jūrkalna man vienmēr ir saistījusies ar tādu kultūras ļoti tādu labu vidi, labu latviskumu. Šeit jāsaka ir apdzīvojuši suiti, maģie suiti ir Jūrkalnē. Dzīvojuši, kas arī, teiksim, kā jau visu suiti nedaudz atšķirīgi, no pārējās latviešu tautas daļas tieši ar savu kultūru, ar reliģiju. Atšķirīgu jāsaka, bet šeit tomēr ir tā īpašā sajūta Jūrkalnē. Te tā jūra, tas brūkošais krasts. Te tāda senetnes elpa tomēr ir. Un
Un jau daudzus gadus atpakaļ, tas bija 2000 gadus desmit atpakaļ, te mūziķis Igo sāka rīkot talkas kopā ar pagast vadību, ar toreizējo pagast vecu Māri Dadzi. Viņi sāk veidot talkas, un šeit sāku šajiem plūst latviešu inteliģents, mūziķi, mākslinieki. Un ka šeit šo krogu iegādājos, kaut kā sajūtu, ka tas viss ir jāturpina. Jo varbūt jāsaka tā, ka nepietiek pāris, trīs pasākumiem gadā, ka tomēr šeit to burvīgo vidi vajag baudīt visu gadu. Un lai varētu piesaistīt mēs vairāk turistus un pašiem būtu arī interesanti, mēs sākam šeit aicināt māksliniekus. Tā esam rīkojuši savu plenēru, koncertiņus rīkojam. Un visu laiku rīkojam arī izstādes. Šī jau, man liekas, ir kāda divos gadus, nepateikšu precīzi, kāda 8. vai 9. izstāde, kas šais telpās ir. Pašlaik mums ir divu mākslinieku izstādes. Gleznotājs Ēriks Kumerovs izstāde. Mēram pašlaik aplūkot mākslinieci, kas ir no Jūrmalas mākslinieku grupas. Studējusi arī Amerikā, vispār keramiķe, bet pēc tam jau daudzus gadus darbojās kā aktīvi gleznotāji. Un jāsaka, mums vispār laba sadarbība ar Jūrmalas māksliniekiem, jo laikam viņiem ir jūra, mums ir jūra. Un tomēr tie divas jūras, tas līcis un šeit stāvkrasts, tāda jūra Jūrkalnē ir pilnīgi atšķirīgas. Un tad ir interesanti tie darbi, ko viņi te plenērā pagājušajā gadā radīja, kāda ir jūra, teiksim, skarba šeit Jūrkalnē, šajā krastā. Un tad viņi var salīdzināt to ar savējo, kāda ir Jūrmalā, Rīgas jūras līcī. Un otra izstāde mums pašlaik ir mūsu novadnieces, izcils keramiķis un porcelāna mākslinieces Sanits Ābelītis. Ekspres izstāde, kas šeit ierīkot vitrīnā. Jāsaka, tas ir vēl īsti nenovērtēts talants, kāds ir Latvijā. Un jāsaka, tā mums tāds liels lepnums, ka daudz darbi tieši atceļoja no šejienes pat aiz no izstādes Rotkau centrā. Un jāsaka, vispār viņi mums ir krogot tāds labais gariņš, kas mūs gan daudz ir konsultējusi tieši pa dizainu, un arī mums šeit noformējumā ir daudz viņas darbi. Un jāsaka, ka kaut kā sadarbība ar Sanitu Ābelīti mums ir izveidojusies ļoti laba. Nu, es ceru, ka tas ir appusē, jo mums, teiksim, tas viņas viedoklis, ko viņa ar savu smalko gaumi mums iesaka un to savu to domu, viņa šeit daudz ielikusi. Un es to ļoti augstu cienu. Novērtēju tiešām to viņas devumu, ko viņa mums ir līdzējusi. Arturs ir arī mecenāts. Viņš savu atbalstu neliedz jaunajiem māksliniekiem. Ar tiem jaunajiem māksliniekiem tā neviens nevar kļūt pa īstu mākslinieku. Atpazīstam, ja viņam kāds sākumā nepalīdzēs drusciņu. Jo, teiksim, tā atpazīstamība var tikai iegūt, rīkojot izstādes un grozoties mākslinieku sabiedrībā. Un tad jāsaka tā, ka mums ir bijuši arī jaunie mākslinieki. Es teicu, fotomākslinieks Uģis Dadzis bija tagadējā kuldīdzniece, praktiski igauņa meitene Agnes Lipinga darbi. Nesen bija iepriekšējā izstāde, mums bija Lauras Šulces darbi, rīdzinieces, gleznotājs, kas izstādēs daudz piedalījusies. Un tad jāsaka arī, teiksim, plenēros, kur mākslinieki šeit ir bijuši, tur satiekās dažādas paudzes. Ir gan vecāka paudze, teiksim, bija rudenī Andrejs Olits Ģērmaņi, un arī jaunāka paudze bija Linda Strujēvica no jaunākiem, un teiksim, šajā gadā jau arī, ko mēs te jau runājam, mums arī satiksies vairākas mākslinieku paudzes šeit pie mums. Jo tas, es domāju, tas ir appusē izdevīgi,
veciem vajag to jauno enerģiju, savukārt tiem jauniem vajag no veciem to apgūt, pārņemt tās labākās viņu idejas un pārņemt tās tradīcijas un daudz ko no viņiem var iemācīties. Tā kā es domāju, tas ir visiem izdevīgi. Nu, tā Latvijas izjūta jau šeit arī ir. Ja tu teiksim, šeit ir, ar ko Latvija asociējās, ar skaistu dabu, ar klusumu, varbūt ar mazāku stresu, kā tas ir kādās pārapdzīvotās valstīs. Nu, man šeit asociējās tiešām ar tādu mieru. Un to mieru sajūtu šeit arī Jūrkalnē vislabāk var dabūt. Pie jūras, ka visas pats sarunas, ko dzird apkārt vējš, man liekas, kaut kur aizpūš un vienmēr paliek tāds labs garastāvoklis un pozitīvas emocijas. Šeit ir, es domāju, viena no vislatviskākām vidēm, kādu vēl var sastapt Latvijā, jo daudz, kas, teiksim, jau ir eiropeizējies, mums ir daudz sabūvēts jauns, modernas un pārmodernas mājas. Arī kultūrā daudz, kas ir pārņemts no rietumiem, ka jau es to izjūtu ikdienā, kad atbrauc jaunieši un meklē burgerus. Nu, jāsaka, nē, mēs dzīvojam varbūt drusiņi šeit savādāk. Mums šeit no burgeru, mums šeit nav tāda pasaules standarta ēdieni. Šeit viss ir īsts. Šeit ir īsta gaļa, īstas zivis, īsta putra. Tā kā mēs dzīvojam Suitu novadā, tad mēs arī cenšamies, protams, saglabāt to, kas šeit ir vietējais, tieši tā, tieši arī tāpēc mēs šeit esam izlikuši Suitu saktas. Trīs veidu saktas mums ir izliktas. Vienrindeni, divrindeni un trīsrindeni. Trīsrindenis tās jau tāds ļoti greznas, nu, bagātas saimnieces sakta, ja? Tāda pat mūsdienās reta, kurai sievietei var pielikt, ka tādu var panest, jo tu jāmāk arī nesat tādu saktu. Un jāsaka, jā, to skaistāko mēs cenšamies šeit saglabāt. Te ir arī mauči, ko vietējās mākslinieces ir radījušas. Suita laikam nav bijuši ļoti bagāti cilvēki. Tā ļoti grezni viņi nav dzīvojuši, viņiem nav bijuši te bagāti krogi un ļoti bagāti cilvēki šeit nav dzīvojuši. Šeit ir cilvēki bijuši strādīgi, centīgi, bet arī pie lielas bagātības nekad nav tikuši. Nu, jāsaka, tāpēc mums varbūt nav te kaut kas tāds ļoti greznas arī. Mēs tāpēc arī interjerā liekam visu tā diezgan atturīgi, jo nu, reāli šai videi liels greznums arī nepiestāv un šeit neiederās. Šoreiz raidījumā vairāk runājām par latvisko dzīves ziņu un Pilsberģi krogā pagatavojām ķirbju sēklās ceptu mencu ar kartupeļiem, kas apcept ar visu mīzu. Ja arī jums ir zināms tradicionāls recepts, kurš joprojām ir cieņā jūsu ģimenē, sazinieties ar mums e-pastā redakcija@rtv.lv vai pat tālruni 6421 9040 un dalieties savās prasmēs ar citiem mūsu raidījumu skatītājiem.